Afari cilvēku mērķi dzīvoja pirms apmēram 3,7 miljonu gadu pirms mūsu ēras. Viņi bija vidēji 1,30 m gari un svēra vidēji 40 kg. Viņi bija ne tikai fiziski mazāk par mums, bet arī garīgi. Viņu smadzenes bija 3 reizes mazākas par mūsējām. Viņi mācēja jau staigāt uz divām kājām, taču skriešana un lielās fiziskais piepūles daudzums viņiem nepatika un nebija viņiem paredzēta. Zināma līdzība ar mums ir. Viņu kauli bija vāji un viņi nāca no Austrum Āfrikas. Viņu ieroči bija primitīvi un vienkārši, lielākoties efektīgi. Un viņi... viņi ēda arī zāli, lapas, saknes un kukaiņus. Āfrikas cilvēku pērtiķi un cilvēks, jeb hominīnu apakšcimta, ir viena no divām cilvēku pērtiķu dzimtas apakšcimtām, otra ir Āzijas cilvēku pērtiķu apakšcimta. Āfrikas cilvēku pērtiķu apakšcimtu iedala trīs mūsdienās dzīvojošās ciltīs – gorilu cilts, hominīnu cilts un šimpanžu cilts. Homo habilis bija viena no agrīnākajām cilvēku pērtiķu sugām, kas dzīvoja pirms aptuveni 2,1 līdz 1,5 miljoniem gadu Āfrikā. Tas bija pirmais hominīds, kurš izmantoja vienkāršus akmens rīkus, tādēļ tam tika piešķirts nosaukums prasmīgais cilvēks. Homo habilis bija mazāka auguma ar lielāku smadzeņu tilpumu nekā agrākie priekšteči, kas liecina par attīstītākām konivatīvajām spējām. Pirms 1,6 miljonu gadu no Homo habilis attīstījies Homo erectus, stāvstaigājošs cilvēks. Tam bija lielāks un masīvāks ķermenis, un tā ārējais izskats līdzinājās mūsdienu cilvēkam. Lielāko pārstāvju augums sasniedza 1,8 metri. Arī to smadzeņu apjoms bija lielāks kā Homo habilis. Homo erectus galvaskausam bija raksturīga zema pieplacināta forma ar izteikti slīpu pieres daļu. Masīvi uzacu vilnīši, lakana un neizteiksmīga seja, neizvirzīta zots. Tie apstrādāja akmeni, izgatavoja akmens darbarīgs, izmantoja uguni un medija. Tas ļāva paplašināt to apdzīvotības areālu.
Neandertāliets ir izmuris senās cilvēku suga vai pasuga, kas apdzīvoja Eiropu un Rietumāziju aptuveni pirms 400 līdz 40 tūkstošiem gadu. Tie bija tuvi mūsdienu cilvēku homo sapiens radinieki un izcēlās ar spēcīgu miesas būvi, platu degunu un lielu galvaskausu un spēcīgiem muskuļiem. Neandertālieši prata izgatavot darbarīkus, izmantoja uguni, nodarbojās ar medniecību un vākšanu. Viņu kultūra ietvēra primitīvās mākslas un rituālu formas. Tiek uzskatīts, ka viņi izmira konkurences ar homo sapiens vai klimata izmaiņu dēļ. Taču neandertāliešu gēni vēl joprojām ir sastopeni mūsdienu cilvēku genomā. Nevēlāk kā pirms 100 tūkstošu gadu izveidojās mūsdienu cilvēks homo sapiens, saprātīgais cilvēks. Tā ķermeņa un galvas uzbūve bijusi pilnīgi mūsdienīga. Neizteikti palikuši uzacu valnīši, labs veidot zods, kā arī mūsdienu cilvēka smadzeņu apjoms. Ar homo sapiens noslēdzās antropogenēzes process. Sākās jauni procesi cilvēks aizvēsturē. Kaulu un akmens apstrāde, jaunas darbarīgu formas, mākslas darbi un reliģiskie priekšstati. Šī pieredze bija vienkārši wow. Šis bija ļoti izglītojoši un es iegūtu daudz ko jaunu. Un es rakšu vēl dziļāk. Man ir pierādījumi, man ir ko pētīt. Un, nu, evolūcija. Cilvēka evolūcija ir ļoti interesanta tēma. Kokiem lejā uz divām kājām stāvēt. Zaru starp pārāpties visotnēs, kad uguni atrast, uguni dedzināt, rokas celāt, rokas veidot. Akmens kļūst par rīku, cirkstelēs cimst. No pēti tevs hos apiens, laiki pūst un mainās. Katrs solis cīļāk pienā, mūsos plūst evolūcijā. Nedēķi mežā klīst, paroju ģimenes sargājot. Stākas tās ķēpā būtā, enes aizvēstures sienās.